Līčinējais Durbes novada domas priekšsēdētājs Jānis Ruško pirms pusotra gada stājoties amatā atzina, ka novadā noteicoši ir saimnieciskie jautājumi, nevis politika. Viņš arī neslēpj, ka pa šo laiku no opozīcijā palikušā iepriekšējā domas priekšsēdētāja Andrija Radzeviča regulāri saņēmis neskaitāmas sūdzības, līdz ar to amata zaudēšana nesot nekāds pārsteigums. Tad, kad gājas vēlēšanām, es nebiju domājis, ka tā saimniecība ir tik nolaista Durbes novadā. Kādas viņi konstatēja pa šo laiku. Un galvenā rūpa, protams, ir pa vidusskolu, jo, teiksim, viena daļa no deputātiem kategoriski iestājās pa jebkādu remontu skolam. Tas, ka mums ir bijušas dažādas diskusijas par dažādiem jautājumiem un nevienmēr viņam ir piekrists, ir redzams domas sēžu protokolos. Durbes novada domas 9 deputātu sadalījums mainījās, līdz ar līdšinējā priekšsēdētāja vietnieka un ZZS pārstāvja Edgara Putras iekļūšana 12. Saimā. Viņa vietā atnākušais partijas biedrs Ojārs Petrēvits pieslējās opozīcijai, tādējādi nodrošinot tai balsu vairākumu. Tas arī deva iespēju Radzevičam jau decembra sākumā kļūt par domas priekšsēdētāja vietnieku. Šodien ar 5 balsīm pār un 4 pret par domas priekšsēdētāju tika ievēlēts Ojārs Petrēvits. Ar ko jūs būsiet labāks nekā Ruško kungs, kā priekšsēdētājs? Grūti pateikt. Es domāju, ka viss šī komanda būs labāka. Durbes novada iedzīvotāji jau labu laiku ir šokā par notiekošo domas vadībā. Tiesa gan reti kurais ir gatavs runāt kameras priekšā. Man nepatīk tā deputāta nostādne, tā svārstīšanās, tā nenoteiktība. Nu, tas nav patīkami, vai ne? Vienu brīdi balso pa vienu, otru brīdi balso par otru. Nebūs nekas labāks, jo komandēs, es domāju, ka galvenais komandēs būs Radzevičs, ne jau Petrēvičs. Jaunā Durbes novada domas priekšsēdētāja amata pilnvaras stājas spēkā ar ievēlēšanas brīdi, kā viens no prioritārajiem jautājumiem būšot komunālās saimniecības sakārtošana. Sāga Drēmane, Edvīns Svēls, Aizputs televīzija.